Nu pat atvērs rekonstruētais tirdzniecības centrs Maksima Madonā. Veikals bija slēgts tajā 2 mēnešus, un tā atklāšanas dienā apmeklētājus sagaidīja patīkams jaunums. Lai atbalstītu vietējos pārtikas ražotājus un mudinātu iedzīvotājus izvēlēties Latvijā ražotu preci, veikalā atklāts vairāku Madonas novada pārtikas ražotāju stends, ražots Madonas novadā. Manuprāt, šajā laikā ir jāatbalsta savējie, ir jāatbalsta ar labu vārdu un noteikti mums, kā Madonas novada iedzīvotājiem, jānāk uz Maksimu apskatīt šo stendu un arī jāiegādājas ar savu eiro vai centu, jāatbalsta mūsu pārtikas pārstrādes uzņēmumi un arī tie mūsu ļaudis, kas šiem pārtikas pārstrādes uzņēmumiem piegādā izejvielas. Maksima Latvija komunikācijas nodaļas vadītājs saka paldies novada pārtikas ražotājiem, ka tie ir spējuši apvienoties vienā saimē. Viņš uzsver, ka sakarā ar sāsinātiem notikumiem pasaulē īpaši svarīgi izvēlēties Latvijas produkciju. Esam atvērti sadarbībai un, ja teiksim, ir piedāvājums un konkrētas lietas, tad mēs esam atvērti aicināt sarunām un tikties un runāt. Mēģinot atrast to kaut kādu kopsaucēju, jo, nu, kā jūs minējat, tas ir sevišķi šajā periodā, kad ar visām noteiktajām sankcijām un pārējo, nu, savējie ir jāatbalsta vēl vairāk. Lai gan, piemēram, Lazdonas piensaimnieka produkcija ir atpazīstama visā Latvijā un īpaša reklāma nav nepieciešama, lielu daļu uzņēmumu ražoto produktu pirms tam nebija iespējams iegādāties lielveikalā. Savukārt jaunajiem pārtikas ražotājiem, kā piemēram zemnieku saimniecība Jāņkalni, kas ražo dažādus augļu un dārziņu izstrādājumus, šī ir iespēja ar savu produkciju iepazīstināt lielu cilvēku skaitu. Mazākiem, protams, ir pirmkārt ļoti liela iespēja parādīt savu preci plašākai pircēju auditorijai, jo dienā tas gan būs par visiem Maksimas veikaliem kopumā iziet cauri ap, nu, no 250 līdz 300 tūkstošiem pircēju, kas ir liels skaits, un tu vari iepazīstināt ar savu produktu, vari teiksim, tam pircējam parādīt, kas tu esi, ko tu pārdod, un ja pircējs novērtēs un viņam iegaršosies, tad tā ir lieliska iespēja, teiksim, to savu uzņēmēju darbību attīstīt arī tālāk. Arī veikalā satiktie madonieši ir priecīgi par jauno stendu. Tas ļoti pozitīvi. Jo teiksim, tā visa precīte, kas ir ļoti kvalitatīva pirmkārt, un arī nu, mazos veikaliņos arī viņu tirgo, bet nu, mums arī lielveikali tā kā ir tāds diezgan liels, tāds plašs patērētāju loks ir, un līdz ar to arī te viņai ļoti vajadzīgi. Šāda veida koncepts, kad lielveikala stendā tiek pārstāvēta viena novada pārtikas ražotāja produkcija, ir viens no pirmajiem Latvijā.